Re, viss ēters ir te! Šo svētdienu kinoteātra Splendid Palace lielajā zālē norisināsies režisora Viestura Kairiša jaunās filmas janvāris speciālais ziedojums seans Ukrainas kinematogrāfistu atbalstam. Tāpat jāteic, ka vienlaiks tā būs unikāla iespēja filmu novērtēt vēl pirms tās oficiālās pirmizrādes 11. novembrī. Filmas janvāris režisors Viesturs Kairiša šorīt mums pievienojas uz interviju. Labrīt! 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 Mēs apsolām, ka runāsim arī par filmu, bet sākumā, protams, viens cits temats par aizvadītajām Saeimas vēlēšanām arī jums. Vēlamies jautāt, kādas ir jūsu pārdomas par vēlēšanu rezultātiem, par kādā Latvijā mēs dzīvosim turpmākos 4 gadus? Nē, nu ļoti interesanti, un es, protams, arī sekoju visam, kas notiek. Es domāju, ka ir skaidrs, ka tas pirmais skatījums tiem rezultātiem bija tāds, nu, man tā pirmā sajūta bija uzreiz, ka tas, nu, tā melnbalta, paskatoties tā vienkāršoti, ir diezgan saprotami tie rezultāti. Un it kā viss teica tā, fū, kaut kādā ziņā un tamlīdzīgi. Bet, ja ieskatās, tad nav tik vienkārši. Un tagad, ja mēs esam ieskatījušies, mēs redzam, ka galīgi nav tik vienkārši, jo, piemēram, nu, protams, ir skaidrs, ka valdības veidošana nonāk uz zināmā tupikā, un, kā es to varu formulēt, ZZS ir aizvien tuvāk dalībai valdībā un koalīcijā. Un kāpēc tas tā ir sanācis? Tas ir ļoti interesanti, taču, nu, man liekas, ir skaidrs, ka šobrīd, un to tiešām, nu, tā jāpadomā, kāpēc tas noticis, bet apvienotais saraksts ir viennozīmīgi sabloķējies ar Nacionālo apvienību, un līdz ar to tāda ir tāda pata situācija vienotībai. Jo, ja vienotība, jaunā vienotība, es atvainojos, bet kaut kā freidiski atkal te pateicu, ko domāju. Jo ieklausieties, trīs valdību vadīt apsolās trīs partijas, kuram nosaukumā ir ietverts nosaukums vienoti. Jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība. Un tas ir ļoti aizdomīgi. Mēs būsim tādi ārkārtīgi vienoti, kā kaut kādā tādā šakāļu barā. Jo skaidrs, ka kas tur ir, kas aiz visa, manuprāt, stāv tas, ka tomēr, acīm redzot, tiek virzīts pīlēns par premjeru. Un tā, man liekas, ir tā galvenā konfrontācija. Un acīm redzot, šis saraksts, man nav nekāda insaida, es tikai kā vēroju, kā režisors no malas, un es tā domāju, ko tas varētu nozīmēt, kāpēc šī sabloķēšanās ir tik acīm redzama un tik klāja, jo tad tā varētu būt viltīgāk, ja gribētu kaut ko citu. Acīm redzot, tad alternatīva jaunajai vienotībai tiek piedāvāta ZZS, nu tādā ziņā, ka viņi vēl sabloķējās vēl tālāk. Un skaidrs, ka, ja cilvēki saka par reformām, ka mēs bīdīsim dinamisku reformatorisku valdību, ko saka Māris Kučinskis, kuram aiz pie sāna stāv Uldis Sesks, un tādi izcili reformatori, kas ir, nu vienkārši tā kā liekas, ka mēs atgriežamies pie valdības, pie labo darbu čempionu valdības, kur bija tieši šīs trīs partijas, kas priekš mums asociējās ar lielāko stagnāciju ever tādā Latvijas jaunajā vēsturē. Nu, tā kā, nu, viss ir ļoti, ļoti, ļoti sarežģīti, jo skaidrs, ja es būtu kā vienotība, es atkal tādā koalīcijā nevarētu iet, jo es zinu, ka es tur esmu mazākumā. Es vēlēšanu uzvarētājs tieku nolikts mazākumā. Tā ka situācija ir, man liekas, vairāk nekā sarežģīta. Jums kā režisoram no malas vērojot, ja ir trīs partiju valdība vai ja ir četri partiju valdība, kāda žanra valdība mēs dabūt vienā gadījumā un otrā gadījumā? Nē, nu, man liekas, nu, tā trīs partiju valdība, kas tiek solīta kā dinamiska, nu, vienkārši ir tādas homērisks smieklus izraisa. Bet es nezinu, kas ir tā ceturtā, jo mums tā liek piedāvāts tikai pa progresīviem domāt, bet, man liekas, tur vēl antidinamiskāk viņi varētu būt. Tā ka es nezinu, nu ko nozīmē kāds žandrs? Es domāju, ka īstenībā, ja... Nu, ja tā pragmatiski skatās, ja mēs atkal ieejam tādā stagnatīvā valdībā, tas ir vissliktākais scenārijs. Un skaidrs, ka jaunās vienotības panākums, nu, mums jau jāanalizē, kas ir noticis. Jaunā vienotība šāds panākums nebūtu guvus, ja viņai nebūtu, ja nebūtu karš. Vienlaicīgi, ja mēs apraksam daudz zaudētājus, mēs kaut kā nepieminām pie zaudētājiem Nacionālo apvienību, kas pateicoties karam, nav kāpinājusi. Liekas, nu šeit, nu, Nacionāla apvienība, nu šeit viņa savāks. Un viņa ir palikuši tieši tajā pašā kaut kādā līmenī. Un tad mēs sākam domāt, ka, nu, ko tas nozīmē, ka mums jau īsti tāda
pat uzvarētāja pašu dēļ nav. Jā, jūs nopat pieminējat, Nacionāla apvienība Nauris Puntulis ir no šīs partijas un ir vadījis kultūras ministrijā aizdītajos gados. Kā jūs no mākslas kultūras puses raugāties par to, kas tad mūsu kultūra politikai darāms turpmāk, vai ir kādas fundamentālas izmaiņas nepieciešamas un ir kā šis ministrs, teiksim, ir strādājis ar kultūras nozari? Nē, nu es noteikti varētu paslavēt Nauru Puntulu. Man liekas, ka diezgan sarežģītā situācijā viņš diezgan, nu, manuprāt, sakarīgi vadīja šo ministriju, un tur nebija nekādas turbulences, kā tur brīžiem likās. Un kultūras ministrija, kā saka, tur jau tāds tīrs naudas jautājums, ka tur, manuprāt, tādā veidā, kā tas ir bijis, tur, manuprāt, nevajadzētu nekādas radikālas izmaiņas un kaut kādu ārkārtīgu dinamiku. Bet es nesaku, ka jāpaliek tāpat, kā ir. Skaidrs, ka vienmēr vajag attīstīties un vajag mums daudz lielākus kultūrai resursus, protams. Skaidrs, ka šī ekonomiskajā potenciālā bankrota situācija, to ir grūti prognozēt. Bet es domāju, ka kultūras ministrija, atšķirībā no izglītības ministrija, kur vajag fundamentālas reformas, tādas vājprātīgas reformas, kuras tikko kāds sāk reformēt, tiek nobloķēts. Tad kultūrā, manuprāt, tā kā kultūra ir savā ziņā bijusi vienmēr mazliet progresīva iestāde, tādas lietas jau notikušas diezgan sen. Vēlētāju aktivitāte mazliet lielāka nekā iepriekšējās vēlēšanās. Tā ir laba ziņa. Cilvēki ir iesaistījušies, savukārt analizējot jau rezultātus. No acīm redzam ir, ka daudz vietu Latgalē šis balsojums ir bijis par partiju stabilitāte. Arī par saskaņu ir tur saņēmusi punktu. Saskaņa gan gala rezultātā ir paliks ārpus Saeimas. ZZS ir daudz arī gana balsu saņēmis. Varas partija pārstāvi saka, ka ir atzinuši, ka jā, mēs laikam nemākam uzrunāt. Mēs nemākam uzrunāt, viņi ir aizmirsuši pa Latgalu. Un es man ļoti patīkam par to teikt arī sēžot Latvijas televīzijā, kad bija pavasarī Latgales kongress, Latvijas televīzijas sabiedriskais mēdijs atteicās šo kongresu raidīt tiešraidē. Un man tas ir liels pārmetums, jo te visādas apbalvojumus un nezinu, ko tur rāda no rīta līdz vakaram. Mēs esam Latgali pametuši, mēs viņu vienkārši atdevuši Krievijai, atdevuši Krieviem, un tas ir valsts politikas pamatā. Nacionālā apvienība, kā pirmo numuru Latgalē ir izvirzījusi Rihardu Kozlovski. Attīstībai par vispār uzskata, ka latgalieši ir idioti, un pirmo numuru, jo Juris Pūce, viņi saprot, ok, viņam bija tas mazais nelielais skandāls ar caurlaidiem, nekur citur, kur cilvēks ir kaut cik inteliģents, viņš neietu cauri, bet Latgalē tie muļķīši taču viņi ievēlēs. Vienkārši mēs redzam jau šajā attieksmē, par ko uzskata latgalieši, vienkārši par idiotu baru, kas ir atdots Krievijai un kuri tāpat izpildīs to, ko mēs te Rīgā nolēmsim. Šīs ir bankrots, šī ir katastrofa, un es uzskatu, ka Latgales attīstībai tā ir kaut kādu, nevis jāpiešķir ik pa brīdim kaut kādu 10 tūkstoši, bet tā ir miljonu regulāras investīcijas pareizā veidā. Tas, ka Latvija ir, jāsaka, pēc Latgales kongresa apvienošanās, vienkārši sev pievienojusi Latgale, izsūkusi viņu pilnībā un atdevusi Krievijai. Tas ir fakts, ko, ja neatzīst vadošās partijas, tad viņām vienkārši politikā nav ko darīt. Mm-hmm. Viņām uzreiz jau jāiet prom. Skaidrs, ka šajā ģeopolitiskajā situācijā mūsu valdība nākamā nedrīkst aizmirst arī par iekšējo un ārējo drošību. Arī šajā ģeopolitiskajā situācijā filma Janvāris, mēs varam, ka līdz janvārim nebūs jāveido valdība, bet filma Janvāris ir tas nosaukums jūsu jaunajai filmai. Un šonedēļ, tātad šo svētdienu ir gaidāms īpašs ziedojums sejāns Ukrainas kino atbalstam. Nu, nedaudz iepazīstināt ar šīs filmas to sižetisko līniju. Nu, jā, mēnesis, kad mēs izvēlējāmies brīvību, tādu zīmīgu vārdu. Nu jā, bet jāsaprot, ka tas ir tiešām janvārs, tur ir tāds ar dubultu nosaukums, dubultu nozīmi šajā nosaukumā. Pirmkārt, skaidrs, ka tas ir janvāris un pat ļoti konkrēts janvārs, 1991. Gada janvārs, no 2. janvāra līdz 20. janvārim, no dienas, kad omonieši okupēja preses namu līdz 20. janvāra apšaudēja Baseikalnā. Taču vienlaicīgi mēs nedrīkstam aizmirst, ka dziļāk ieskatoties, janvārs ir gada pirmais mēnesis, tā ir filma par sākumu, par kādu radošas dzīves sākumu, par kaut kādu radošuma un brīvības alku dzimšanu. Un šeit jāsaprot, ka tā nav tāda
tas nebūs tāds patriotisks vakars kaut kādā nozīmē, kā mēs to gaidām. Tas ir, man liekas, tas ir dziļākā nozīmē. Tā ir filma par jaunu cilvēku radošo brīvību, par to brīvību, kas izlaužās, kad tu sāc nu, kā tāda, pilnīgi tāda kā hormonāla un intelektuāla vētra, ka tev tā individuālā brīvība ir daudz svarīgāka par tautu, nāciju un valstu brīvībām. Un man liekas, ka varētu teikt, nu, kā tik dīvaina doma šajā skarbajā laikā, bet es domāju, ka tā ir ļoti dziļa doma, jo skaidrs, ka tikai individuāli brīvi cilvēki var arī veidot brīvas valstis. Un, manuprāt, tas ir būtiski. 30 gadi pagājuši kopš šī zīmīgā janvāra. Vai tā hormonālā brīvība, kā jūs to raksturojat, sasniedzot varbūt tādu pusmūžu kaut kādu krīzi ir pieplakusi? Nē, nu, jūs atkal valdības kontekstā. Par sabiedrību kā tādu. Man liekas, ka mēs kādreiz bijām patiešām daudz tādi brīvāki, ar vairāk uzdrošināšanos. Tagad mēs dzīvojam ērti, ir daudz labu lietu. Jā, mēs dzīvojam varbūt pat pārāk ērti, un tāpēc mūsu kunksēšana, ka mūsu cena par brīvību tagad ir tikai naudas izteiksme, ir nu, nožēlojama. Vienkārši skaidrs, ka mums ir paveicies, mēs tikai finansiāli ciešam, bet mēs nemaksājam ar dzīvībām, mēs nemaksājam ar sagrautām mājām. Un viss tā vervelēšana par to, ka kā mums tur vajadzētu joprojām nu, tas miers un tās sarunas, ka mēs tur atkal to lēto gāzi dabonam. Mums taču jāsaprot, ka mēs dzīvojam ziemeļu valstī. Mēs dzīvojam valstī, kur ir augstums un ka kad ja mēs staigājam šortos un teikraklā pa savu mīnus 20 grādīgajā laikā pa savu istabu, tad kāds par to maksā? Kaut kur tie resursi dzimst, mums ir jāmaina domāšana, mums jāsaprot, kas mēs esam. Mēs taču neesam kaut kādi, un mēs neesam super bagātnieki kaut kādi oligārhi. Mēs esam vienkārši jauki cilvēki diezgan sūdīgā klimatā. Un tas ir, es domāju, ka šī ir izšķiroša cīņa, un mums, tāpēc, es domāju, tur arī tas jaunās vienotības un, var teikt, arī nu, rezultāts vēlēšanās, ka mēs izšķiroši esam nostājušies tādā Ukrainas atbalsta pozīcijā ļoti aktīvi, un tā ir mūsu izvēle, un tā ir ļoti svarīga izvēle. Un, protams, ka es nezinu, vai mēs apzināmies, vai mēs esam gatavi arī nākamajiem soļiem, vai mēs šos 30 gadus tiešām bijām gatavojuši to izglītības sistēmu pāriešanai latviešu valodā. Mēs redzam, ka nē. Vai tiešām mēs bijām gatavojuši sevi nu, tai neatkarībai no resursiem Krievijas? Nē. Es gribētu tiešām, lai tagad nopublicē visu partiju, īpaši to, kas veidos valdību, sponsoru, sarakstu šo 30 gadu laikā, cik bieži tur figurēja nosaukums Latvijas gāze vai kaut kas tamlīdzīgs. Es gribu to redzēt, jo skaidrs, ka nu, tas tika lobēts. Tas tika lobēts valstiski. Un ja pēkšņi, un kā mums daudz cilvēku saka, mana pasaule mainījās 24. Februārī. Es nezinu, es šiem cilvēkiem tiešām neticu. 24. Februārī sākās karš Ukrainā. Jūs kā filmas veidotājs vēlties, lai draugi, kolēģi, jūs kolēģi Ukrainā, tad spētu pabeigt šīs filmas, iesākt, turpināt, lai varētu plašāk pasaulē radīt arī to, kas, kādas kara šausmas tur notiek. Cik izšķiroša cīņa tā ir kino jomas ekspertiem Ukrainā un cik ātrā veidā, cik ātrā laikā vispār var nodrošināt tādu nepārtrautību nozarē tur? Nu, es nezinu, es domāju, viņi ir smagi iedragāti, bet vienlaicīgi mēs taču saprotam, ka Ukrainas kino būs vienkārši top kino nākošos 10 gadus, un ka tur kā reiz kino nozarē, pirmkārt, viņiem būs ko teikt. Viņiem būs normāli sižet, viņiem nebaidzēs taisīt no pirksta izīs stāsts par es tevi mīlu, tu man nepārāk un tam līdzīgi. Viņiem būs reāli stāsti, un, protams, nerunājot jau par konjunktūru. Tā kā es domāju, ka industrija atkopsies ļoti lēnām, bet varbūt arī ļoti ātri, jo tur vienkārši tiks iepludināti līdzekļi un tam līdzīgi. Mums jādara viss, lai mēs solidāri turētos kopā, lai mēs atbalstītu kaut vai ko jau mēs varam izdarīt? Mēs atbalstām nieku, mēs iedodam nieku, bet mēs būvējam jaunu Eiropu. Nu, to mēs skaidri redzam šodien, nu, to es arī redzu ļoti skaidri.
Un mums ir svarīgi būt tajā jaunajā Eiropā, nevis tajā vecajā. Tajā vecajā, kas mazliet oža, ko mēs redzam no Francijas, Vācijas un tam līdzīgi. Šo svētdienu kinoteātris Splendid Palace filma Janvāris ziedojums seans Ukrainas kinematogrāfa atbalsta. Un pirmizrāde 11. novembrī. Jā, un neaizmirsīsim par filmas pirmizrāde 11. novembrī. Paldies liels par sarunu šorīt. Paldies. Filmas Janvāris režisors Viestura Skairis šorīt pie mums.